Re, viss ēters ir te! Pirmās instances spriedumā tiesa lēmusi konfiscēt Aivaram Lembergam un viņa dēlam Andrijam Lembergam piedrošās kapitāla daļas vairākos ārzonu uzņēmumos, kas ietekmē Ventspils tranzītu uzņēmumus. Kaliešu prokuratūra kopējā īpašuma vērtība mērāma vairākos 100 miljonu eiro. Tiesa lēmusi konfiscēt arī aproču pogas vairākus transporta līdzekļus un nekustamos īpašumus. Aivars Lembergs norādīja, ka to vidu esot arī viņa dzīves vieta Puzē. Savukārt tiesa skaidroja, ka lēmts konfiscēt tikai to mantu, kuru atļauj likums, taču vienīgo dzīvesvietu konfiscēt nevar. Mantas atgūšanas grūtības gan radušās jau tagad, jo par mantas glabātāju ieceltājs Rudolfs Meroni atsakoties to nodot nodrošinājumu valsts aģentūrai. Tāpēc tiesa pieņēma arī blakus lēmumu, aicinot policiju sākt kriminālu procesu pret Meroni par mantas nenodošanu. Manta ar lēmumu bija nolemts nodot glabāšanai nodrošinājumu valsts aģentūrai, taču sarakstē tālākajā ar nodrošinājumu valsts aģentūru radās šī tehniskā problēma mantu nodrošinājumu aģentūrai pieņemt, jo viņas norādīja, ka mantas glabātājs tātad atsakās šo mantu nodot. Tiesa iepriekš lēma Meroni atcelt no mantas glabātāja statusu, tāpēc, ka pret viņu ir ierosināts kriminālprocess par iespējamu arestētās mantas izšķērdēšanu.